Sveiki visiem! Mēs šodien esam atbraukuši atkal uz karjeru un šodien mēģināsim noķert līdekas uz visdažādākajiem džerkbītiem. Kā jau jūs redzat, šis ir kosts un ēsts arī. Tātad jāsāk makšķerēt. Tikko grāba viena, bet maziņa bija. Pie pašas malas. Paskatieties, zivs palika bez acis. Nu jā, tas negadās katru dienu redzēt, ka zivs uzķeras aiz acis. Labs. Nu tagad viņa neredzēs ar vienu aci. Un es domāju, ka viņi ir prom. Bīt sope un no viss. Un kas šeit notika? Notika tas, kad bija maziņa copīte bišķiņ tā kā, un iemetu vēlreiz, un atkal vēlreiz gribēju ēst, un es cirtu, un žilka noplīst. Jau otro reizi. Tas nav labi. Es domāju, es mainīšu žilkas kompāniju. Nu, kas ražo žilkas. Sākšu pirkt citas žilkas.